Liepājnieks Juris Jaunzems kopā ar māsu Elīnu Aleksejevu iznāk no sirds ķirurģijas centra. Pēc mēneša beidzot viņu izraksta mājās dzīvu. 24. augusta rītā viņam veica sirds vārstuļa protezēšanas operāciju. Diennakts intensīvajā terapijā, tad pārvešana uz nodaļu. Tur sākās neciešamas sāpes. Katru vakaru cēlās temperatūra – 38-39 grādi. Ārsts, kurš operēja, atvaļinājumā. Juris ņem sūtīja ziņas, ka nav labi. Sajūta tāda, kad kāds ar kāju ir uzkāpis virsū. Žmiedz vienkārši. Es to teicu māsiņām. Es tur spaidīju to pogu, es nezinu, cik reizi. Jurim tā sāpēja, ka kādu nakti viņš zvanīja māsai, un viņa brauca pusnaktī. Māsiņas nevarēja sazvanīt dežūrārstu, un viņas vienīgais ieteikums bija, tad brauciet, palīdziet. Tad es atbraucu nakts vidū un ienācu koridorā, tad man sagaidīja dežūrārsts, kas bija civilā apģērbā un gribēja arī izraidīt mani. Tur jau nāk un nāk. Šajos paša filmētajos kadros redzams, kā sulo viņa brūce. 1. septembrī ārsts, kurš pēc operācijas rētu pat nebija apskatījis, nolēma Juri izrakstīt. Tad viņš vairs nevarēja parunāt. Brūces pārsējas asinīs, iekaisuma rādītāja, kas pieļaujami robežās no 15 līdz 30, bija 160. Un es redzu, ka viņš pa šīm dienām ir palicis aizvien švakāks, ratiņu krēslā, ar nopilējušām asinīm uz grīdas, jo tajā dienā jau bija vairāk kārtīgi mainīti pārsēji. Tas nozīmē, ka viņam jau suloja šī brūce un ieraugot vēl izrakstu, kurā ir iekaisuma rādītāji, kur pārsniedz visas normas. Protams, devos pie personāla un pieprasīja ārstu nekavējuši. Būtu dēls atbraucis pakaļ vai jebkurš cits. Mēs te nestāvēm. Virsārsts anulēja izrakstu un uzsāka antibakteriālu terapiju. Un pēc šķidruma atsūkšanas Juris varēja sākt runāt. Beidzot bija atrasts sāpju iemesls. Un skaidrs, ka tā bija gan brūču infekcija, gan arī šķidrums plēres telpā, kāpēc bija drūdzis, kāpēc bija aizdus, kāpēc nevarēja pālpot. Sirds ķirurģijas centrs ir vienīgā vieta Latvijā, kur veic arī sirds transplantācijas un citas ļoti sarežģītas operācijas. Centra vadītājs Pēteris Stradiņš notikušo nekomentē. Vēlas, lai tiktu pabeigta iekšējā izmeklēšana. Pēc operāciju posmā sastrutojam iespējami 5% gadījumu, un šis tāds bijis. No plākstera pie lasinis, temperatūra un ļoti augsts iekaisīgi rādītāji. Mm-hmm. Ir, protams, vadlīnijas, ir procedūra, kad pacients ir izrakstāms un pie kādām indikācijām tas noteikti notikt nevar. Šis gadījums, protams, tiks analizēts un skatīsimies. Un šādos gadījumos ir iesaistīts virkne slimnīcas struktūra vienība. Valde, galvenā ārsta, birojas kvalitātes vadības daļa. Jura māsa uzskata, ka te nav stāsts par naudas vai personāla trūkumu, bet par attieksmi. Šis pieredzētais tomēr ir tik sāpīgi, ka to negribētos novēlēt vairs nevienam piederīgajam. Cilvēcīga attieksme, iejūtība, empātija pret pacientu, kvalitāte, aprūpe. Te ir ļoti daudz aspekti gan pacientu drošības jautājumos. Un ja šis gadījums tiks paslaucīts vienkārši zem tepiķīšu, diemžēl, tad attīstība nenotiks. Ārstēšana sākās pēc tam, kad es uzrakstīju vēstuli prokuratūrai, valsts veselības inspekcijām un vēl tur dažādiem dienestiem. Tur kaut kāds riska fonds vai kā viņš tur saucās, kaut ko tur man atmaksās, kas ir no nodokļa naudas, tas ir no manas naudas. Es pats sev samaksāšu par viņa nolaidību, par viņu, par tā bara, es nezinu, kā to lai nosaukt. Juris ir pārliecināts, ka viņu izglāba tuvākais cilvēks – māsa. Bez viņas zināšanām un uzstājības tas varēja beigties ļoti slikti. Bet slimnīcas starpizrakstā minēts, ka pacients un viņa tuvinieks pārkāpuši slimnīcas iekšējās kārtības noteikumus un traucējuši ārstu darbu. Aikīns Kaspars Markus, Latvijas televīzija.